Dāmas un kungi, puiši un meitenes, šodien es baudīšu došanos no Siguldas uz Rīgu ar šo elektrokrāsas elektroauto. Lai man nebūtu tik vientuļi un vienmuļi, man pievienosies lokālā siguldiete Simona Ozoliņa, kas cita starpā ir arī TV personība. Mūsu galvenā misija šodien – saudzēt planētu. Un, lai pilnībā izvairītos no auto izmešiem, mans ieteikums ir miksēt elektroauto ar citiem vidē draudzīgiem transportiem. Sāku lēnām pierast, ka rūdz kā maiga bitīte elektroauto. Jā, bet skaidrs ir viens, jo vairāk līdzbraucēji, jo zaļāk tā pārvietošanās. Tāpēc es braucu pakaļ Simonai, lai pēc tam dotos kopā uz Rīgu. Bet kāpēc tieši Simona? Es esmu dzirdējis, ka Simona vēlas iegādāties hibrīda auto kā nākamo savu pārvietošanās līdzekli. Kāds brīnišķīgs brīvdienas rīts. Un vislabāk brīvdienu, protams, pavadīt ir pie dabas, tāpēc mēs ar Aivariņu dosimies lieliskā izbraucienā. Ne jau tā kā Renārs to darīs, noteikti ar mašīnu kā parasti. Tāpēc brauksim. Nāc man līdzi, jā? Redziet, ar divriteni, nu tagad nav sastrāguma, jā? Bet ar divriteni vispār ikdienā pārvietoties ir tik forši, par Rīgu vispār ideāli. Tas ir gan sportiski, gan ātri. Veselīgi, un manuprāt, arī diezgan stilīgi. Tāpēc, ja tev vēl nav velosipēds, ko tu vēl gaidi? Simon, tev ir ļoti paveicies, jo nevis Edgars Bāliņš ar velo tev ir atbraucis pakaļ, bet Renārs Ziltiņš ar elektroauto. Super. Un tas nozīmē, ka tu piedzīvosi, cik es saprotu, debiju braucienā ar elektroauto. Nekad tieši tā. Tu atteicoties tev, tas notiks. Tu esi drošās rokās, es tev nogādāšu no Siguldas uz galvaspilsētu. Sarunāts? Sarunāts. Laižam. Voilà! Nu, Tallinas ielas līdz gandrīz Origo, cik? 10 minūtes maksimums. Ar taksi būtu 20 sastrāgumam, es zinu. Renāram, kuram gan jau noplīsīs mašīna, stunda vismaz. Jo, kas mašīnā var noplīst? Miljonas dažādas lietas, kas rītinu var noplīst. Saplīst riepa, nokrist ķēde, nekas daudz nevar notikt. Cik ritenim tu maksā servisā? Maksimums 100 eiro. Cik mašīnai? 4 ciparu skaitlis kā minimums. Ziniet, cik degvielu vajag velosipēdam? Necik. Elektrību? Arī necik. Automašīnai? Puse algas kā minimums. Esam klāt, Simon. Ātrās uzlādes stacija numur 53 Siguldā. Pirmais, kas mums jāizdara, tātad sekojot instrukcijām, ir jāpieliek šāda te karti, kas varētu būt katram elektroauto īpašniekam, e-mobi, klāt pie stacijas. Esiet sveicināti? Esiet. Tātad, kas jādara tālāk? Tūdaļu sapratīsim. Jāizvēlās ir attiecīgais uzlādes veids, tātad šis te štekerīts, štepsels. Tā, apskatīsim, kas mums te ir. Tā mums ir šitā te. Mums ir, lūk šis. Jā. Nu, pirmā reize ir vienmēr tāda neziņa apjukums, un ja gadījumā kādam vēl ir neskaidrība, tad jūs varat zvanīt uz klienta atbalsta numuru darbdienās, sestdienās, bet ja tā ir svētdiena, jūs esat ķibelē, skatieties šo video, un viss ir skaidrs. Tā. Liekam iekšā. Izvēlētais veids pareizs, lietotājs autentificēts, transporta līdzeklis atpazīts, komunikācija veiksmīga, ļoti burvīga komunikācija. Un ja šķiet, ka tādas Latvijā ir maz, nē, tās ir 70, un kopā vēl rudenī klāt 40. Simona, šī ātrās uzpildes stacija ir ātrāka nekā Bāliņš ar velo. 88% mēs varam doties tālāk. Tas tiešām bija ātri. Tas bija ļoti ātri. Tiekamies Rīgā. Kādi 20-30 soļi, un es esmu jau uz perona. Es gribētu redzēt, kā Renārs ar mašīnu tiktu uz perona. Tā,
un tagad nopirksim biļeti. Nu ko, pusi minūte un biļete ir manā telefonā. Šis ir tieši priekš Aivariņa un viņa klases biedriem. Ļoti modernas durvis. O, re, kur speciāli priekš Aivariņa un viņa klases biedriem. Šādi turētāji. Otru šitā. Tā. Tarā. Viņam ir sava VIP stāvvieta. Viņš nav iespējams viņu izkustināt, viņš nekritīs. Viņam ir ērti, viņš jūtas tā kā džakūzi. Es tomēr varu sēdēt. Es skatās pa logu, es skatās pa logu. Vēl viens bonus vilcienos. Šeit parasti darbojas kondicionieris. Šodien gan viņu neizmantoju šausmīgi karsts ārā, bet tu pats vari regulēt to, cik silti tev būs, vienkārši attaisot logu. Ļoti labs skats starp citu. Jā, Renār, es zinu, ka tavā mašīnā arī var atvērt logu. Simon, tev pašai ar tēti, es zinu, ir tāda iecere un pārdomas par to, ka varētu iegādāties nākotnē, tad, kad tu noliks tiesības hibrīda auto. Jā, mēs esam diskutējuši gan par hibrīda auto, gan arī par elektroautomobīļa. Un, manuprāt, aizvien vairāk mums apkārt parādās informācija par to, kas īsti ir šī auto. Šis viss sāk krietni plašāk attīstīties. Mēs sākam saredzēt dažādus plusus, ko mēs iegūstam ikdienā. Mm-hmm. Bet, manuprāt, ļoti daudz cilvēki domā, ka tās ir mega lielas izmaksas un šis sapnītis varētu būt neaizsniedzams. Un šobrīd mēs atrodamies leģendārajā Zemitānu dzelzceļa stacijā. Starp citu, Zemitāna drīz vairs nekad nebūs tāda kā agrāk. Četras jaunas stacijas tik būvētas. Tas būs gan Bolderāja, gan pie tirdzniecības centra Alfa un vēl šur tur. Tā ka gaidi 2023. Gada beigas, jo tad viss būs pavisam savādāk. Tagad atgriezīsimies pie garlaicīgās Renāra reportāžas. Nu, zini, tās izmaksas ir relatīvi mazas, relatīvi lielas. Vidēja auto, elektroauto maksā apmēram 35 tūkstoši. Mm-hmm. Tas tā vidējā cena, kas nav maza, bet attīstoties sfērai, tehnoloģijām dodoties uz priekšu, pieprasījums varētu augt un šie auto varētu kļūt lētāki. Līdz ar to, ja cilvēki aizdomāsies, ko dod šādi auto videi, un ka tā pašam arī tomēr ir sirdsapziņa kaut kādā ziņā, arī tīri braucot ar šādu auto, un es pieliku klāt vēl funkcionalitāti, jo pirmkārt nevar dzirdēt, tu brauc tiešām arī skaņas ziņā. Bieži brauc ar vilcienu? Nu, diezgan, it kā katru dienu. Vai tu iesaki vispār citiem pārvietoties ar vilcienu ikdienā? Jā, vispār tas ir ļoti viegli un ērti. Jūs atnācat, paņēmat biļeti un nācat uzreiz šeit. Sakiet, ikdienā bieži pārvietoties ar vilcienu? Ne ļoti bieži, bet divreiz nedēļā noteikti. Un tas starp citu drīzumā būs jauna pietura, es Čiekurkalna būs jauna pietura, kuru iespējams sauks Alfa, iespējams sporta akadēmija. Kā jums liekas, kurš būtu labākais nosaukums? Abi divi labi. Jā. Varbūt vai vispār ir bieži gadījies kaut kā tur kaut kas interesants vilcienos, kaut kā tur negaidīti pārsteigumi un šokējoši notikumi? Varbūt, ja kāds sāktu dziedāt kaut ko ļoti skaisti vai sāktu taisīt kaut kādu priekšnesumu, tas būtu daudz interesantāk. Citiem arī ieteikt braukt vilcienu biežāk? Es domāju, ka jā, jo viņš nešūpojās un ir diezgan ērti, salīdzinoši ar tramvaju un trolejbusu. Nu ko, Aivariņ, kā ir braukt šajā ērtajā vagonā? Es jau piekrītu, man liekas, Zeltiņam tik ērti tas brauciens nav, viņš noteikti sēž sastrāgumos. Kur tas redzēs vilcieniem sastrāgumus, vai ne? Vai kā tev vispār šeit ērti sēdēt? Mīksts sēdeklis tātad? Simon, vai tu esi dāma, kurai patīk to gāzes pedāli iespiest grīdā? Nu, patīk. Tas tā varbūt dīvaini izklausās, jo es vēl tikai mācos braukt. Bet ātrums man ir to lieta. Automašīnas man tik tiešām patīk jau kopš bērnības. Un man patīk izvest to ātrumu, bet uz ceļa, protams, bez nekādām pārgalībām tam līdzīgi. Tam visam ir
domāts autotrases, kur tu vari izārdīties un uz ceļa labāk to nedarīt, bet kopumā jā, man ātrums patīk. Kaviāru, šampanieti un zefīrus. Jā, uz komforta klasē atnesiet visu. Paldies! No, sveiciens Siguldā! Visu pastīsim! Ļoti labi, ka esmu atbraucis ar riteni, varēšu visu ērti izbraukāt. Taču, ja gadījumā tu esi atbraucis bez velosipēda, tikai ar savām kājām, autobusu kustības saraksts, viņš ir ideāli piemērots tam, tiem brīžiem, kad pienāk vilciens, tu vari uzreiz doties uz Gleznotāju kalnu, Kaķīšiem vai, ja vai uz Jūdažiem vari doties. Ļoti ērti, un tas arī ļoti daudzās Latvijas pašvaldībās, praktiski visās, kā pienāk vilciens, uzreiz pielāgoti ir arī autobusi. Bet mēs tagad dosimies ar velosipēdu. Čau! Leģendārs brīdis manā auto pieredzē. Pirmo reizi ar automobīlu dodos pa autobusu maģistrāli. Tā kā elektriskais ķeizars. Jā, no elektroauto var doties tieši tajā pašā joslā, kur autobusi. Un ir dzirdēts, ka citi autovadītāji signalizē, izrādot neapmierinātību par to, ka kāds brauc. Viņi nezin, ka tā ir elektriskā mašīna. Tas, kas norāda uz to, ka tas ir elektroauto, ir tieši tāds pašs krāsas, kā tev simbolu kleiti. Numurs. Ja ir gaiši zils numurs, numurzīme, tas nozīmē, ka auto ir elektrisks un tas var doties tieši turpat, kur autobus. Doti pa autobusu joslu uz priekšu. Un, protams, Rīgas centrā likt mašīnu par dvīveltu. Ir bonusi, ir bonusi. Tomēr ir bonusi. Ir bonusi elektro mīļiem. Neko vēl viens brauc. Mēs pirmo reizi braucam un uzreiz brauc vēl viens. Bet te mēs uzreiz kopiņā kreisot pagriezienu, garām autobusam. Ha! Un uzreiz labais un atpakaļ pie autobusa. Un uzreiz mums arī mūsu elektrības brālis. Jā, ar zilo numuru mēs atpazīstam viens otru. 1 eiro un ķivere ir mana uz visu dienu, jo bez ķiveres braukāties pa tādām pilsētām man īsti nepatīk godīgi. Un tev arī neiesaku. Starp citu ķiveres, protams, izīrēju uz vārda Renārs Zeltiņš. Kāpēc gan ne Renārs tā, ka ja kas, tev te jau papīri ir netīri, teiksim tā. Un jā, nu ja pa pilsētām kādām vēl var braukāties bez ķiveres, dažkārt, tad ārpus pilsētas šādiem te ceļiem neiesaku braukt bez ķiveres. Kā, kas te notiekās? Viss notiekās, jā? Super, braucam. Nē, diezgan forši te Siguldā. Neviens tramvajs netraucē. Cilvēki arī īpaši daudz nav. Mešs, daba, veloceļš. Perfekti. Ja kādam patīk ātrums, varam augt pilnā ātrumā kalnlajā. Es neriskēšu. Es nezinu tos līkumus. O, un sveika gauja! Šeit ar citu vislabākais labkritis rudenī. Šeit skats ir vienkārši pa miljonu. Viņam esam pie Turaidas pils. Braukt kalnā ir grūtāk nekā kalnā lejā. Ja kas? Nu, tu viņam būsim klāt pēdējā metri. Es nebraucu ritiņu, tāpēc, ka šeit baigi agresīvi autobraucēji. Šitā es jums labāk redzu. Tie autobraucēji, ziniet, ar Renāru priekšgalā. Bet tā te forši, jā. Svaiga daba krimuldes, novads tu viņi būs. Ko? Brīnišķīgi pavadīts ceļš, aptuveni 5-6 km, nezinu, cik ilgi tas bija laika ziņā. No kalna lejā braukt ir nedaudz vieglāk nekā kalnā augšā. Izreicināju, notērēts ir
7321 kalorija, kas ir par 7321 kaloriju vairāk nekā patērē Renārs, sēžot savā automašīnā un nekustoties no vietas. Sportiski pavadīt dienu ideāli. Iesaku visiem, brauksim tālāk! Esam droši, fiksi, mūdīgi, ērti, zaļi ieradušies Rīgā. Simona ir nogādāta. Paldies. Tāpēc tiekamies elektroauto sēdekļos un autobusu joslās. Lai jums forši. Čau!